Šajā video mēs parādīsim, ka uz elektriskā traktora tiek uzstādīta un nokalibrēta automātiskā stūrēšanas iekārta un kā tā tiek lietot kopā ar ravēšanas pirkstiem saulītēm. Viena no bažām bija, ka elektriskā traktora radītais elektromagnetiskais lauks var traucēt automātiskās stūrēšanas iekārtai. Mūsu saimniecībā ir viena automātiskā stūrēšanas iekārta. Tā tiek uzlikt uz tā traktora, kuram konkrētajā brīdī būs nepieciešama. Visi mūsu traktori ir aprīkoti ar nepieciešamajiem kabeļiem un riteņu pagrieziena leņķu sensoriem, lai varētu pievienot automātiskās stūrēšanas iekārtu. Šobrīd iekārta ir uzstādīta uz lielā traktora, no kura mēs to noņemam un pārliekam uz elektrisko traktoru. Stūrēšanas iekārta sastāv no 4 daļām – antenas bloka, monitora, stūrēšanas kontroliera un pašas stūres. Vispirms pārliekam antenas bloku, noņemam monitoru un uzstādam to otrā traktorā. Uzstādīšanas vietas ir dažādas, bet ir gan ērtas lietošanā. Pēc tam pārliekam stūrēšanas kontrolieru. Pievienojam barošanu, komunikāciju kabeli un nostiprinam pašu kontrolieri. Un pievienojam pagriešanās leņķa sensoru. Noņemam stūri no lielā traktora. Mainam stūres centru atbilstoši konkrētā traktora stūres asī. Katrs traktora ražotājs uzskata par savu pienākumu izgudrot savu standartu. Populārākiem traktoriem adapteri ir pieejami no ražotāja, taču Harkivas traktoram tādu nepiedāvā. Tāpēc nācās izgatavot adapteri pašiem. Katru reizi pirms iekārtas lietošanas uz cita traktora iekārta ir jākalibrē. Ir jāveic 3 kalibrēšanas – kompasa, riteņa pagriešanās leņķa sensoru pozīcijas un jāapmāc iekārtas stūrēt. Programmatūrā izvēlamies attiecīgo traktoru, kura parametrus esam ievadījuši jau iepriekš. Tagad sāksies grūtākais – kalibrēšanas process. Veicam kompasa kalibrēšanu. Braucam pa riņķi un pēc tam braucam taisni. Kalibrēšana ir izdevusies. Veicam riteņa pagriešanās leņķa sensoru kalibrēšanu, kā arī apmācam traktoru braukt taisni. Ir jānobrauc 70 metri vienā virzienā un pēc tam 70 metri atpakaļ, lai traktors pārliecinātos, ka brauc to pašu līniju. Nevienmēr kalibrēšana ir pilnībā veiksmīga, un tā attiecīgi ir jāatkārto. Šajā gadījumā mums izdevās ar pirmo reizi. Šodien mēs pamēģināsim mūsu saimniecībā jaunu ierīci, kuru mēs iepriekš nebijām lietojuši – saulītes, kas ir paredzētas ravēšanai tieši starp augiem, kuru kustības princips ir tāds, ka šie metāla dzelksnīši ieduras zemē un traktora kustība liek saulītei rotēt. Attiecīgi gumijas pirksti ieslīd starp augiem un jauks ir pietiekami iesakņojies, viņš to neizkustina no vietas. Savukārt visus mazos augus vienkārši iemaļ zemē. Šo ierīci mēs uzbūvējām paši. Protams, pašas saulītes nav mūsu taisītas, tās mēs nopirkām gatavas. Bet pārējā konstrukcija ir mūsu taisīta. Parasti šo iekārtu lieto kopā ar operatoru, kurš attiecīgi rūpīgi seko līdzi augu līnijai un kustina pa labi un pa kreisi visu ierīci. Bet mūsu gadījumā
mēs brauksim ar precīzās stūrēšanas iekārtu, kur ir pietiekami precīzi, un cerēsim, ka mēs varam iztikt bez papildus operatora. Dodamies izmēģinājumā. Secinājumi. Elektriskais traktors ļoti labi sadarbojas ar precīzās stūrēšanas iekārtu, un nekādi traucējumi darbībā netika novēroti. Principā ar saulītēm var braukt viens cilvēks, bet nācās novirzīt traktoru braukšanas līniju pa 1 centimetru gan uz vienu pusi, gan uz otru pusi vairāk kārtīgi. Vajadzēs turpināt testēt saulītes uz citiem kultūra augiem, lai pilnībā pārliecinātos, ka var izvairīties no nepieciešamības piesaistīt darbam vēl vienu cilvēku. Mēs turpināsim darbu pie elektriskā traktora testēšanas. Tas nozīmē, ka būs arī jauni video. Paldies par uzmanību, ceru, ka jums patika.